Trešdienas pievakarē Baltijas basketbola līgas ietvaros komanda Ogre Kumho Tire uzņēma Latvijas pašreizējo čempionu vienību Valmiera Ordo. Ogreinieši spēles sākumā nokļuva iedzinējos, taču vēlāk prata pārņemt vadības grožus, noturot tos arī līdz puslaika beigām. Ogre Kumho Tire lielajā pārtraukumā devās ar 2 punktu pārsvaru. Pēc komandas galvenā trenera Artūra Visocka Rubeņa norādījuma uzklausīšanas, Ogres klubs 3. ceturtdaļā centās palielināt savu handikapu. Tomēr valmierieši negrasījās izkārt balto karogu. Viesiem uz brīdi izdevās pārņemt vadību ar rezultātu 41-40. Turpinājumā ar vairākām sekmīgām darbībām gan aizsardzībā, gan arī uzbrukumā, ogrēnieši ne tikai atguva līderu statusu, bet arī palielināja atstatumu jau līdz 10 punktiem. Pamatlaika noslēdzošajā ceturksnī ogrēnieši uz mirkli zaudēja modrību, ļaujot pretiniekiem sadeldēt šo robežu un arī izvirzīties vadībā ar 4 un 6 punktu starpību. Beidzamajās minūtēs laukuma saimnieki vēl centās sasmelt izlieto ūdeni, taču nesekmīgi. Spēle noslēdzās ar Ogre Kumho Tire zaudējumu ar rezultātu 65-71. Beigās reāli nebija tik vienkārši spēki. Mēs bijām jau salauzuši spēli, mums bija plus 10 jau, un, protams, līdz spēles beigām bija vēl ļoti, ļoti daudz. Un pāris aizsardzības kļūdas, kas iedeva varbūt kaut kādu vieglos punktus viņiem. Un mums atkal bija pietiekoši daudz brīvu metienu, kurus, ja mēs kaut kā 20% būtu realizējuši, es domāju, spēles iznākums būtu cits. Es domāju, uz nogurumu fona, uz to, ka mums bija tomēr šobrīd jāiztiek ar 8 spēlētājiem pa lielam rotācijā un neizturējām vienkārši līdz galam. Spēle no malas nācās vērot komandas galvenajam saspēles vadītājam Mārcim Vītolam. Lai arī viņš šobrīd dziedēja potītes savainojumu, Mārcis bija kopā ar komandu laukuma malā. Malas skatoties, grūti skatīties pro viennozīmīgi, bet spēle bija laba. Tādā ziņā, ka ne visai skatām, bet tie ir tāda aizsardzības basketbola vairāk, ka bija laba aizsardzība, protams, ar visādiem izņēmumiem, ka tad būs labāk, sliktāk, bet nu, kopumā spēle bija nemainījās, kā mēs spēlējām pirms tam, agresīvi, laba aizsardzība, uzbrukums, bumba kustējās, bet nu, šoreiz kaut kā tie metieni neiekrit, varbūt arī beigās pietrūktas. Mans faktors, ka tomēr Kristupam jāspēlē lielas minūtes un agresīva aizsardzība, tā kā viņš tomēr ar noguru. Un, protams, grūti bija nosēdēt malā, bet nu, centīsimies tādu kaut ko izanalizēt, kāpēc tā bija šitajā spēlē un uz nākamo spēlē kaut ko labot. Turnīra B apakšgrupas kopvērtējuma tabulā ogrējinieši ar 8 spēlēs iekrātiem 9 punktiem atrodas 6. vietā. Nākamā cīņa notiks jau sestdien, 10. decembrī, kad pulksten 17. Ogres 1. vidusskolas sporta hallē tiks uzņemta apašgrupas pēdējā vietā esošā Baltkrievijas komanda Boris Ven. Ar kādām emocijām gatavosieties nākamajai spēlei, BBL spēlē sestdien? Jāatgūst ticību sev noteikti, lai nav tā, ka zaudējums mūs to labo visu, ko mēs esam darījuši līdz šim. Tā kā jāuzstājas atpakaļ uz pareizā ceļa un aiziet. Vai komanda vēl joprojām saglabājās cerības iekļūt izslēgšanas spēlēs? Protams, tikai un vienīgi. Sižetu veidoja Oļegs Visockis, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.